Nu, reku vēl visādas figņūškas iekrīdi spēles. Jā, nu, tas ir Xbox, man jau vairāk soņi, kad... Jā. Man te kaut ko sieviņas atrada. Tam Star Wars rekordīšies, jā. Nu. Un rekuši tie, kas to tur mīl. Bokseri, kickbokseri, kas viņš tur skai? Jā, jā, jā. Jā, tā kā vairlēs austiņas. Jā. Visādas joysika. Jā, ceturtais, bet nu arī ceņiki tādi. Mazliet. Gaming visu pasaulītu. Nu, krēsli. Meita sev jau paņēma krēsli. Galdu. Visādi. Tī te vēl ir. Nopietni. Varētu teikt, ka es esmu liels bērns. Bet reku vēl ir. Reku visam ir pastīties, ir kāds krēsls. Džoisiki, austiņas. Pa labo. Labais. Bet nu krēsls labais. Labais.